Sociālajos tīklos jau var redzēt salīdzinājumus ar Solvīti Sāboltiņu, kas savulaik ujināšu pensionāru. Protestā premjere raksta, ka viņa atvainojas tiem, kuriem viņas teiktais, kā viņa raksta, varēja aizskart. Viņa ir tikai cilvēks, tā viņa teica. Kā jūs vērtējat šo epizodi? Es domāju, ka ir labi, ka ministra prezidenta ir jau atvainojusies, bet pilnīgi skaidrs, ka tā darīt īsti nevajadzēja. Tas nebija pareizi. Cilvēkiem ir tiesības iestāties par savām tiesībām, protestēt. Sarunas ir, kā es saprotu, procesā. Es tiešām diezgan regulāri saņemu informāciju un sakoju līdz arī šim jautājumam. Es saprotu, ka tiešām lēmumi nav pieņemti. Es arī saprotu to, ka dažreiz cilvēkiem liekas, ka viena otra arotbiedrība ir par skaļu, bet tā ir arotbiedrības sūtība cīnīties par savām tiesībām. Tādēļ šim dialogam jāturpinās. Man pašam ir bijuši brīži, kad es esmu kļuvis emocionālāks, tā kā es nebūšu labākais moralizētājs, bet ko es arī gribu teikt, šobrīd ministriem, ministru prezidentei, protams, ir ļoti daudz dažādi ārkārtīgi smagi jautājumi, un cilvēciski to var saprast, bet kā amatpersonai tomēr nākotnē vajadzētu vairāk cieņpilni runāt, jūs arī ievadā teicāt par cieņpilnu dialogu, šādai formai ir jābūt, un uz to ir jāiet varbūt pat sociālo tīklu, un arī hibrīda kara apstākļos.